Nu, jāsaka, satiksmes ministrija, ja tā var teikt, izdzina cauri likumprojektu par grozījumiem likumā par ostām pēdējā valdības sēdē, pagājušo otrdien. Pirms tam jautājums tika skatīts ostu padomē. Pirms tam jautājumu atlika iepriekšējā valdības sēdē, jo bija ļoti daudz iebildumu pret šo likumprojektu. Ostu padomē jautājumu skatīja pēc būtības, jo ostu padomē jautājums bija skatīts pagājušā gada 15. jūlijā un atkārtoti nebija izskatīts. Tas tikai parāda, kā valdība strādā pie šī likumprojekta, jo neviens jautājums nevar aiziet uz ministru kabinetu, kamēr nav izskatīts un pārrunāts un saņemts atbalsts no ostu padomes. Precīzi saucas Latvijas ostu tranzīta un loģistikas padome, bet vienkārši tā mēs to saucam. Es piedalījos ostu padomes sēdē, Mumbarkungs piedalījās ministru kabineta sēdē, mēs izteicām savas pretenzijas. Jāsaka tā, ka pirms tam premjerministrs bija izteicies valdības ikgadējā tikšanās ar parlamentu, bija ļoti negatīvi izteicies par tranzītu kā tādu. Tur tika viņa izteikumi tika minēti, tika izplatīti. Tur iznāca apmēram tā, ka tranzīts īsti Latvijai nav vajadzīgs, ka tur no tā iedzīvojas atsevišķi cilvēki. Tas ir zināmā mērā pārsteidzoši apgalvojumi, jo, cik zināms, tranzītā strādā, nu vēl nesen strādāja, tagad varbūt nav pēdējie statistikas dati, pie tā kravu krituma apmēram 70 tūkstoši darbinieku. Tas ir apmēram kā viena Liepājas pilsēta visā tranzīta koridorā strādāja. Statistikā runājot par sadaļu transports un uzglabāšana, tas eksporta apjoms, pakalpojumu eksporta apjoms šai te nozarē ir 40% no visa Latvijas ārējā pakalpojuma eksporta. Tas šāds te īpatsvars faktiski ir valsts, mūsu valstī ir, ja salīdzināt citām Eiropas valstīm, ir trešais augstākais. Tā kā, ja premjerministrs nav ievērojis, ka Latvija ir trīs lielās ostas un vēl daudz mazās ostas mūsu visā 500 km garajā jūras piekrastē, un ka tā ir mūsu bagātība, tas tā zināmā mērā pārsteidzoši. Bet tai pašā uzrunā viņš arī bija izteicis domu, ka vajadzīga pretpote, un tā ir viedā reindustrializācija, ka tas ir pareizais ceļš. Un ostu padomē es mēģināju, tas gan nebija viegli, bet beigās visžēlīgi man tika atļautas 3 minūtes prezentācijai. Es mēģināju parādīt un pastāstīt, ka Ventspilī viedā reindustrializācija ir uzsākta jau 2002. gadā. Un mēs to mērķtiecīgi, pie tam kopā pašvaldību un valsts, jo visu laiku, visā kopš 94. gada, kopš tika izveidota brīvostas pārvalde, visu laiku ostas valdē bija pārstāvji gan no valsts, gan no pašvaldības. Visi lēmumi tika pieņemti kopīgi līdz pat 2019. gada decembrim, kā jūs ziniet, kad Rīgas un Ventspils brīvostā pašvaldības pārstāvji no ostas valdes tika izslēgti. Un es tur īsos vārdos, man bija tāda iespēja, raksturoju par to, ka radīts vairāk kā 2000 darba vietas rūpniecības uzņēmumos. Tik tiešām tā ir industrija ar augstu pievienoto vērtību. 80%, vairāk 80% visu laiku ir gājis no šīs saražotās produkcijas eksportā. Ventspils ir kļuvusi par trešo lielāko industriālo centru Latvijā aiz Rīgas un Liepājas, apsteidzot tādus vēsturiskos rūpniecības centrus kā Daugavpils un Jelgava. Efektivitātes ziņā pēc pagājušā gada rādītājiem mēs esam labākā pilsēta, jo 6,5 tūkstoši uz vienu iedzīvotāju ir šī te saražotā vērtība, kas ir augstākā no visām Latvijas pilsētām. Šajā ostu padomē bija ļoti daudz pretenziju pret likumprojektu. Tās izteica komersanti, tās izteica Latvijas darba devēja konfederācija. Beigās premjerministrs pat izteicās tā, ka
Viņš arī piekrīt, ka likumprojekts nav sagatavots, ka viņi pie tā vēl vajadzētu strādāt, bet vienlaicīgi viņš saka, šos jūsu priekšlikumus, tai skaitā Liepājas pilsētas priekšlikumu, jo viņi gribēja, lai viņiem SEZ likums paliek spēkā līdz 2035. Gadam, nevis tikai divus gadus un pēc tam tiek iespējams pārskatīts. Viņš teica, nē, man tas nebūs iespējams gūt atbalstu valdības sēdē un koalīcijā. Nu, tas parāda to, kāda situācija šobrīd ir valdībā, ka premjers īsti nekontrolē valdības darbu. Viņš, lai gan atklāti atzīst, ka būtu jāpastrādā, pie tam viņš jau Ostu padomes beigās minēja šādu teikumu, ka nosauc tranzītu par šo svarīgo nozari. Tā kā varbūt arī šī diskusija kaut kādā ziņā nāca par labu, un viņš varbūt tagad ir sapratis, ka Latvijā ir ostas. Nu, lūk, tāda ir šobrīd, teiksim, situācija. Jautājums steidzamības kārtībā pēc Ostu padomes tika aizvirzīts uz valdības sēdi, un es varbūt ļoti īsi parādīšu dažus slaidus, kas tad šajā te likuma projektā, jo likuma projekts nav kvalitatīvi sagatavots, bija, kā jūs teicat, ļoti daudz pretenziju, un es Ostu padomu arī jautāju, a, kur mums jāsteidzas, kāpēc nekvalitatīvs likuma projekts, visi saka, ka viņš ir slikts, ka vēl būtu jāstrādā. Kāpēc jāvirza uz Saeimu? Kāpēc? Vai tad nav normāli, ka likuma projekts tiek sagatavots kvalitatīvi un tikai tad viņu virza izskatīšanā Saeimā? Nē, Saeimā varēšu turpināt diskusiju, koalīcijas padomu tā lēma. Tātad, kas pieņem lēmumus? Sadarbības padomu. Nevis valdība, nevis Saeima. Un tas bija punkts, kā jūs atceraties, pirms iepriekšējām Saeimas vēlēšanām, ko tās partijas, kas tagad ir pozīcijā, sauca, nu, tas ir antikonstitucionāls veidojums, kas tagad kontrolē valsti, tas nav iespējams, nekas nav mainījies. Jā, tātad, kas ir šajā likuma projektā? Plānots pārveidot lielās ostas, lielo ostu Rīgas un Ventspils brīvotas pārvalde par kapitāla sabiedrībām, par komersām. Liepājas speciāla ekonomiskā zona, kā jau teicu, divus gadus vēl paliek bez izmaiņām, tiek vērtēts, kas būs Rīgā un Ventspilī, un pēc tam tiks pieņemts atsevišķi lēmumus par Liepāju. Liepājas, starp citu, saka, kā viens investors var zināt un riskēt ar savu naudu, jo investīcijas jau nav uz diviem gadiem, tās ir investīcijas ilgtermiņā. Un kā viņš var zināt, kas būs pēc diviem gadiem? Tas ir risks, tas bija, nu, arī, manuprāt, ļoti pamatots arguments, kāpēc viņi arī iebilst. Ejam tālāk. Jā, tad ostu reforma tika balstīta dokumentā, jā, tas bija pētījums, ko satiksmes ministrija bija pasūtījusi, bet tur bija izskatīts tikai viens modelis, un šī te pētījuma autora arī savā šai pētījumā atklāt raksta, ka iespējami ir vairāki varianti, bet mūsu uzdevumā bija runāt tikai par vienu variantu. Īsāk sakot, šis pētījums nebija izstrādāts aptverošu un kvalitatīvu, un uz viņu balstīties nav juridiski korekti. Ejam tālāk. Jā, tātad, nu, to, ka šis lēmums būs jāpieņem, to jau parāda Kariņa vadītā ministra kabineta valdības deklarācija, jo tur jau bija ierakstīts sadaļā par ostām, ka lielo ostu darbībā piemērosim OECD valsts kapitāla sabiedrību pārvaldības principus. Palielināsim valsts ietekmi lēmumu pieņemšanā. Nu, tātad, tā ir tā valsts ietekmes palielināšana. Ejam tālāk. Kā valstī ir veicies ar šo ietekmes palielināšanu un kādi rezultāti, to mēs zinām, bet es beigās to īsi atgādināšu. Akcijas sabiedrība Ventas osta, tad Ventspilī ir paredzēts Ventspils ostā, ka nodot Ventas ostas akciju sabiedrības Ventas ostas valdījumā. Ventas osta tika izveidota uzreiz 19. Gada 18. Decembrī Saeimā steidzamības kārtībā tika pieņemts likums Ventspils ostu valsts pārziņā, arī Rīgas brīvostu, un izveidoja šo valsts kapitāla sabiedrību, kas visu šo laiku, vairāk kā gadu, ir bijusi tāda savveida čaules kompānija. Viņa darījusi nav neko, lai gan arī Ventas osta iekasē zinām daļu no ostu maksām. Kādēļ iekasē? Nu, mums nav skaidrs,
jo nekādas pakalpojumas šī akcijas sabiedrība nesniedz. Skaidrs, ka arī tur ir cilvēki, viņi augu saņem, ja? Par ko nav skaidrs. Pēdējais highlights, ja tā var teikt, ka Ventas osta pasūtot kanālu uzturēšanas dziļumu. Nu, tāda neoficiāla informācija ir. Tad tā būs tā jaunā struktūra, kas pārņems brīvostas, Ventspils brīvostas pārvaldību. Ejam tālāk. Kādi tad ir grozījumi? Vēl tiek piedāvāti šajā te jaunajā likuma projektā. Ka valstī šajā kapitāla sabiedrībā, to bišu Ventspils ostas gadījumā, Ventas ostā piederēs ne mazāk kā 2/3. Un savukārt lēmums tiek pieņemts ar vairāk kā pusi no dalībnieku sapulcē pārstāvētajiem balsīm. Līdz ar to, ja īpašums ir ne mazāk kā 2/3, skaidrs, ka visus lēmumus pieņems valsts. Pēc būtības nemainīsies nekas, tikai mainīsies komersants. Pašvaldības iesaiste un iespēja ietekmēt lēmumus nav paredzēta. Pašvaldībai ir iespējams piedalīties ar, ja mēs to vēlamies, apmēram tā ir ierakstīts, 1/3 no kapitāla, ieguldot savu kapitālu, bet iespēja piedalīties lēmumos nav paredzēta. Tas apmēram tā, ka mēs varēsim sēdēt, iespējams, varēsim sēdēt pie galda vai kaut kur tūmā, paklausīties, ko tur runā, tā teikt, pārvaldītāji, un izteikt savu viedokli, jo paredzēts ir tāda nu, ar padomdevēju tiesībām izveidot tādu padomu. Ja? Tas būs nākamais slaids, ejam tālāk. Ostas sadarbības padome. Ja? Nu, ostas sadarbības padome. Tas ir, ka pašvaldības pārstāvis tur varēs piedalīties nu, un izteikt savu viedokli, bet ne lēmumu pieņemšanā. Mūsu priekšlikums bija, ka šo kapitālu sabiedrību veido ieguldot kapitālu un atbilstoši ieguldītajām kapitālām ir arī vietu skaits padomē. Ja šāda apjoma, kāds tur iznāk pēc šiem rādītājiem, faktiski padomē varētu būt 7 dalībnieki, Tad 15% no kapitāla dod vienu vietu padomē. Tas būtu atbilstoši esošai likumdošanai, un tad iegulda, varbūt arī komersanti var piedalīties, jo faktiski Liepājas pārvalds modelī, kā jūs ziniet, ir 3 puses iesaistītas, kas pašlaik pieņem lēmumus. Tai skaitā arī komersantu pārstāvi. Un es arī šajā ostu padomē teicu, ka iespējams arī tas variants ir pašlaik labākais, jo krāvu apjomu krīt ir ģeopolitiskā šī situācija, un iespējams, ka komersantus arī vajag iesaistīt lēmumu pieņemšanā, lai viņi būtu aktīvi iesaistīti. Ejam tālāk. Tālāk par pašvaldības īpašumu izmantošanu. Tad, nu šeit ir tāds ierakstīts smags punkts, ka visu izlems ostu pārvalde. Nekustamo īpašumu var izīrēt, tā skaitā pašvaldības īpašumu, par to lem ostas pārvalde, šajā gadījumā tā būs Ventas osta, ja, par komunikācijas būvu, par būvniecību, par apbūves tiesībām. Nu, kā tad ar teritorijas plānojumu, kā tad ar mūsu attīstības stratēģiju un tā tālāk, ja, šeit galīgi nav skaidrs, kā tas varētu darboties, jo ir paredzēts, ka būtībā visus lēmumus pieņems šis te komersants, valsts komersants, un pašvaldībai tur lielas teikšanas nebūs. Ejam tālāk. Nu, un šeit ir tāds ļoti interesants punkts, ja, kā jūs redzat, kas ir pasvītrots ostus pārvalde, nedrīkst ar saviem finanšu līdzekļiem piedalīties komerc sabiedrību darbībā ārpus ostas teritorijas. Tad jaunā likuma projekta un satiksmes ministrijas piedāvājums ir svītrot šo punktu. Kāda ir atšķirība? Līdz šim visus līdzekļus, ko brīvostas pārvalde ieguva ieņēmumos, bija atļauts ieguldīt tikai Ventspils brīvostā. Ja šo punktu svītro, tad jaunais komersants var ieguldīt atbilstoši padomas lēmumam, jebkurā vietā. Latvijā, ārpus Latvijas un tā tālāk. Ja?
Nu, protams, pat nerunājot par to, ka būtu pietiekoši jāplāno līdzekļi arī vides aizsardzības pasākumiem un tā tālāk. Nu, šāda te situācija ir, 10% pašlaik paliek, ko atskaita pašvaldībai, skatīsimies. Ejam tālāk. Jā, un ir, kā jūs atcerieties, bija šis te ierakstīts valdības deklarācijā šo te, ka neatbilstība OECD prasībām ir un politiskā ietekme. Tad ko paredz šis jaunais likuma projekts? Kas pieņems lēmumus? Kapitāla daļa turētāja būs satiksmes ministrija 40%, finanses ministrija 20%, ekonomikas ministrija 20%, vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrija 20%. Četras ministrijas valsts pārstāvja. Tad kā tad paliek ar OECD prasībām un šo politisko ietekmi? Šodien mēs zinām, ka šo četras ministrijas ir četru politisko spēku ietekme. Nu, tā kā iznāk, ka nav paredzēts šīs OECD prasības izpildīt. Ja? Un starp citu, tādēļ nebija jāmaina ostu likums. Ja? Protams, ka starptautisku konkursu uz to, kas būs brīvosts valdē un kas būs brīvosts pārvaldnieks, ja? Var rīkot arī tagad pie esošās pārvaldības, pie tās pārvaldības kārtības, kāda bija līdz 2019. Gada decembrī. Ejam tālāk. Jā. Nu, lūk, un vēl ir, protams, tā, ka ir paredzēts, ka Ventas ostas pamatkapitālā tiks ieguldīt visa pašlaik brīvosts pārvaldē piederošā manta, un kā valsts īpašums. Bet nu, jāvērš uzmanību uz to, ka šis īpašums tika radīts sadarbībā, ka pašvaldība un valsts sadarbojās un pārvaldīja ostu un bija vienādā skaitā brīvosts valdē. Līdz ar to mūsuprāt šis īpašums, kas tika radīts kopdarbībā, kā ģimene, ir kopīpašums. 50-50. Valsts saka, nē, tas, kas pieder brīvosts pārvalde, iereģistrēt zemes grāmatā uz brīvosts pārvaldes kā valsts, tiksim, institūcijas vārda, viss pieder tikai valstī. Ejam tālāk. Nu jā, nu, runājot par viedo reindustrializāciju, nu, mēs jau zinām, ka pagājušajā gadā, kad bija atbalstīts projekts, šeit pāris vārdu par to, kā tad valsts ir pārvaldījis vairākā gadu, pēc tam, ka pārņēma pilnībā savā kontrolē Ventspils brīvostu, atteicās brīvosts valde no 8. Tražošanas, no VATP numuru 8 tražošanas ēkas būvniecības. Šis projekts bija atbalstīts ar Eiropas fondu līdzfinansējumu 1,5 miljonu apmērā, un toreiz brīvostas valde teica, nē, mums nav līdzekļa, lai attīstītu šādu te projektu, nav īpašumu, ko apgrūtināt, lai saņemtu kredītu bankā. Ja? Nu, tad, protams, ka pašvaldība varēja to atbalstīt, mēs griezāmies arī vairākās ministrijās, tā skaitā ne tikai satiksmes arī ekonomikas ministrijā, bet šis atbalsts, šis konkrētais atbalsta projekts aizgāja atkal uz kādu citu pilsētu. Šobrīd tās trīs ražošanas ēkas, par kurām lēma vēl iepriekšējā valde, tā ir ēka numur 6, iznomāt Hansa Matrix Quality Jobs, tur Hansa Matrix faktiski šī uzņēmuma grupa, elektronikas un tā, kas uzbūvēta ganībielā 103, ir Baltkrievijas uzņēmumam, kā jūs ziniet, ultraplast. Ja? Trešā ēka numur 6, pagaidām nav iznomāti, viņas būvniecība arī nav pabeigta, bet uz to šobrīd jau ir trīs reāli pretendenti. Ja būtu atbalstīta ēka numur 8, skaidrs, ka viņa jau tiktu būvēta un būtu skaidrs, kad viņa tiktu pabeigta un ir jau parādījies, ka uzņēmēju interese, kas vienu brīdi bija apsīkusi pandēmijas dēļ, atkal ir atjaunojusies ļoti nopietnā apjomā un skaidrs, ka šis ceļš, to, ko iepriekšējā brīvos valde un pašvaldība ir gājusi, ir pareizs. Komersantus var piesaistīt šādā veidā. Būvējot rūpnieciskās ēkas.
Un tā es tur arī esmu piedalījies pietiekoši aktīvi no pašvaldības, es par to atbildēju. Komersants tas ļoti interesē un parasti viņi atbrauc un viņiem vajag jau gatavu ēku. Nu, gatavo nav, bet ja viņi redz reālu laiku, tad viņi pieņem lēmumu investēt. Jā, par šo te reindustrializāciju es jau teicu. Es arī jau pagājušajā gadā aizsūtīju Kariņa kungam vēstuli, uzaicināju apmeklēt Ventspili, nu, viņš pat neatbildēja uz šo uzaicinājumu. Varbūt tas īsti pieklājīgi nav, bet nu, droši vien aizņemts. Tagad Ostu padomēs uzaicināju vēlreiz. Nu, tas, ka viņš neatbild man, kas parakstīja šo vēstuli, tas varbūt nebūtu tik būtiski, bet ja premjers nav ievērojis un negrib apmeklēt un painteresēties, iepazīties ar otru lielāko Latvijas ostu un trešo lielāko un efektīvāko industriju, nu, tas liekas kaut kā dīvaini. Un tas ir, tā ir arī attieksme pret, ne jau pret tur mani vai pret domi, bet pret 35 tūkstošiem ventspilnieku, kas šeit dzīvo un kurām osta un kuriem osta ir ļoti būtiska, jo tā ir mūsu galvenais ekonomikas balsts. Ejam tālāk. Jā, nu, par kravu apgrozījumu, to mēs vairāk kārt esam teikuši, 12,9 miljoni. Jā, ir ģeopolitiskā situācija, bet Krievija savu lēmumu pārvirzīt kravas uz savām ostām ir pieņēmusi jau 98. Gadā. Kā jūs redzat, pirms šī te 19. Gada decembra kravu apgrozījums bija stabils un mūsuprāt tādam samazinājumam nav pamata. Šāds te kravu apgrozījums Ventspils ostā nav bijis pēdējos 50 gadus. Tikai tad, kad būvēja naftas pārsūknēšanas bāzes pirmo kārtu uzbūvēja 1968. Gadā, tad bija tāds kravu apgrozījums, kad Ventspils osta kā liela eksporta osta tikai tika būvēta. Nu, lūk, nu, tādi ir šie rezultāti, bet vienlaicīgi es gribu pateikt, ka mums bija saruna ar satiksmes ministru Tāli Linkaiti 29. Martā, pirms lieldienām, un mēs vienojāmies, ka mēģinām atrast risinājumu, ka veidojam kopīgu darba grupu par to, kā tomēr būtu pareizi jāpārvalda osta. Saruna izskatījās cerīga no ministra puses. Mēs savus darba grupas pārstāvjus kandidātus esam nosūtījuši uzreiz pēc šīs sarunas. Pagaidām neesam no valsts atbildes saņēmuši. Un viens no variantiem ir, ka pašvaldība varētu būt pārvaldītājs speciālajā ekonomiskajā zonā, kurā būtu rūpnieciskās ēkas, jo, kā jūs redzat, valstī tas tā īsti tomēr neinteresē, un savukārt valsts paliktu kā pārvaldītāja klasiskajā ostā, kur notiek kuģu pārkraušana, kur atrodas stivedoru kompānijas. Tas ir viens no variantiem, kas jāatstrādā. Protams, ka ļoti svarīgi ir saistības, kas ir ar esošajām saistībām. Īpašumu jautājumu varētu sakārtot maiņas ceļā, mainot īpašumus, valsts un pašvaldības īpašumus, lai būtu vienot īpašumu. Ēka un zeme pašvaldībai un savukārt piestātnes un zeme būtu valstī. Bez tām, protams, mēs pretendējam arī uz līdzdalību šajā te klasiskajā ostā, kā es teicu, kur valsts būtu nu, kā pārvaldītājs, bet lai mēs pilnvērtīgi varētu piedalīties lēmumu pieņemšanā. Es ceru, ka šīs sarunas turpināsies un neapšaubām arī, ka mēs sekosim un sniegsim savus priekšlikumus attiecīgi likumīgā ceļā, kā tas iespējams caur asociācijām Saimā, kad tiks turpināta diskusija par šo likuma projektu.